Re, viss ēters ir te! Ceļu satiksmes drošības direkcijas pirms vairākiem gadiem rīkotais automašīnu numurzīmu iepirkums bijis labvēlīgs vienam konkrētam uzņēmumam un noticis faktiski bez konkurences, tā konstatējas konkurences padome. Ceļu satiksmes drošības direkcijā konkursa nolikumu pielāgošanu ilgadējā sadarbības partneru vajadzībām noliedz. Vairāk stāsta Anete Bērtule. Vēl pirms 5 gadiem automašīnu numurzīmes ceļu satiksmes drošības direkcija iegādājās bez konkursa no kāda vācu uzņēmuma. 2016. Gadā uz šo pozīciju pirmo reizi tika rīkots konkurss, kuram vairākus gadus vēlāk pēc kādas privātpersonas iesnieguma uzmanību pievērsusi konkurences padome. SDD varbūt ir tāds jau biežāks mūsu klients. Attiecībā uz viena numurzīmju komplekta cenu Latvija ir Baltijas valstīs pa vidu. Pie mums tas maksā aptuveni 28 eiro, Igaunijā divreiz vairāk, Lietuvā pa 4 reizes mazāk. Bet cita aina paveras skatoties, cik viena numurzīme valstī, mūsu gadījumā CSDD, reāli izmaksā. Latvijā tie ir aptuveni 7 eiro, bet Igaunijā vairāk nekā 3 un Lietuvā pat 5 reizes mazāk. Konkurences padomi to saista ar faktu, ka kaimiņu valstīs konkursos par numurzīmu iepirkšanu bijuši 2, 3, arī 4 pretendenti. Latvija ir vienīgā valsts, kurā nebija konkurence, jo bija tikai šis te viens pretendents. Konkurences padome aptaujājusi citus komersantus un secinājusi, vairāki nav piedalījušies konkrētu iepirkumā iestrādātu nosacījumu dēļ. Viens no tiem attiecas jau uz šim te ekspres numurzīmēm. Kas ir specifiskas numurzīmes. Šajā sadaļā visvairāk punktu varēja saņemt tas pretendents, kurš individuālā pasūtījuma numurzīmes varētu piegādāt pusstundas laikā pēc pieprasījuma, kamēr notiek transportlīdzekļa reģistrācija. Faktiski tas nozīmē, ka uzņēmumam ir jāstrādā CSDD telpās. Un zīmīgi, ka konkursa vienīgā dalībnieka un līdz ar to arī uzvarētāja apakšuzņēmēs un pārstāvis Latvijā, Latsaini, jau gadu desmitiem nomā telpas CSDD ēkā Bauskas ielā. Latsaini ir meitas uzņēmums tam pašam vācu komersantam, kas CSDD numurzīmes piegādāja vēl pirms konkursa. Tas ir milzīgi priekšrocība uzņēmuma, kuriem ir telpas, kuriem ir iekārtas, un viņš var ātri uzsākt šo ražošanu. Un no CSDD nepiedāvāja telpas citiem potenciāliem pretendentiem, viņi arī nemaz nevēlas startēt vai neizvēlas startēt iepirkumā, un tādējādi faktiski konkurence tajā iepirkumā tiek izslēgta, jo beigās piedalās tikai viens pretendents. CSDD gan uzsver, ka telpas Bauskas ielu sēkā varētu iznomāt arī citiem uzņēmumiem, bet neatceras, vai tas minēts konkursa nolikumā. Tajā laikā es precīzi jums nevarēšu pateikt, jo tiešām ir pagājuši jau 4 gadi, bet katrā ziņā nebija nekāda izslēdzoša faktora šajā ziņā. Noteikti neviens neko speciāli nav gatavojis, lai būtu kaut kādas priekšrocības vienam pretendentam. Individuālās numuru zīmes izvēlas aptuveni 15% klientu. Gan ja vecā numuru zīme bojāta, gan ja gribas pašam izvēlēties auto numuru. Vai jūs domājat, ka cilvēki nevarētu arī vienkārši pagaidīt vairāk par šo pusstundu, ja ir šī vēlme tikt pie individuālas numuru zīmes? Es nedomāju, ka cilvēkam būtu jāsaņem kaut kāds sots vēl par to, ka viņš saņem kaut kādu papildus pakalpojumu. Ilgā gaidīšana mūsu dienu dzīvē tas tomēr ir sots. CSDD arī uzsver, ka Latvijai numurzīmes maksājušas dārgāk, jo tās ir ar augstāku aizsardzības pakāpi nekā kaimiņiem. Turklāt piegādātājiem jāizstrādā arī elektroniska zīmju uzskaites sistēma. Nākamā gada vidū līgums ar esošo piegādātāju beigsies, un CSDD sola, rīkojot nākamo konkursu, ņemt vērā konkurences padomes aizrādījumus. Anete Bērtule, Kristaps Dombrovskis, Latvijas televīzija.